Vai esi gatavs pievienoties man un Frīdai mūsu piedzīvojumā? Ejam! Un šeit mums ir Gaujas pludmales kempings. Šeit var palikt par nakti gan teltīs, gan kemperos. Šeit, protams, vasaras sezonā ir diezgan pieprasīts, taču šeit var izbaudīt burvīgas skatus pie pašas Gaujas. Blakus kempingam šeit mums ir Gaujas plosnieka stāstu muzejs. Šeit var iegūt informāciju par postu veidošanu, par zejošanu, stāstus, kā tad plosnieki šeit dzīvoja. Mēs esam atnākuši uz Gaujas pludmali. Šī ir vienīgā oficiāli reģistrētā peldvieta Siguldas novadā. Šeit tika notikts projekts, kura mērķis bija izveidot šo pludmali pieejamāku cilvēkiem ar kustību traucējumiem un ģimenēm ar bērnu ratiņiem. Šeit tika uzbūvētas koka platformas, kā arī ģērbtuves un atpūtas soli. Šeit vasaras sezonā tiek nodrošinātas vestes bērniem, lai palielinātu drošību. Šīs vestes nodrošina glābēji. Lūk, šeit mums ir volejbola laukumi, kuros vasarā ļoti intensīvi notiek treniņi, gan sacensības. Vasarā šeit notiek vispār ļoti daudz sacensības, tā kā ir iespēja atbraukt pastīties. Arī es esmu bijusi treniņos, kā arī sacensībās. Lūk, tāda ir mūsu Gaujas pludmale. Mēs esam atnākuši uz Siguldas serpentīnu. Šis ceļš ir apmēram 600 metru garš ceļa posms no Svētku laukuma līdz pat Gaujai. Ceļš ir bruģēts no 2015. gada, un pa ceļu ir izvietotas velo novietnes, skata laukumi un atpūtas zonas. Bet ceļš ir ļoti stāvs, aptuveni 27%. Bet riteņbraucēji šis nebaida. Viņi brauc, brauc un brauc. Sigulda ir bagāta nevis tikai ar vienu, bet ar veseliem 2 ceļiem. Šis te ir tuvāk Krimuldai un ved lejā no sanatorijas līdz pat Gaujas senlejai. Šī ceļa aizsākumi jau redzami 17. gadsimta Krimuldas pils un mūžas zīmējumos. Liela daļa rekonstrukcijas ir izdarīta par godu Aleksandra II vizītei šeit pat Siguldā 1862. gadā. Kādu laiku atpakaļ šo ceļu rekonstruēja ar bruģi un laternām, lai tumšajos laika posmos cilvēkiem būtu vieglāk iet, skriet un braukt ar riteņiem. Arī šeit katru gadu notiek skrējiens no apakšas uz augšu, lai cilvēki varētu sacensties. Un šis ceļš ir daļēji Krimuldas viduslaiku pils aizsargāļu teritorijā. Bet kāpēc serpentīns? Kā tu nezināji, ka vārds serpentīns nāk no latīņu valodas serpens, kas nozīmē čūska, un serpentīna līkloči patiešām atgādina čūsku.
kas atrodas Siguldas centrā pie dzelzceļa stacijas un pie apļa, kas ir jauns. Šo ūdenstorni 1951. gadā uzbūvēja, lai ūdens lokomotīvas, kas nāk no Rīgas un citām vietām, varētu uzpildīties. Bet pēc šī ūdens lokomotīvja ēras beigām šo ūdenstorni ļoti ilgi neizmantoja. Līdz tas pārtapa par kultūras telpu, kur tagad notiek izstādes, sezonāli notikumi un vienkārši notikumi. Nu ko, mūsu piedzīvojums ir galā. Tiksimies, kamēr vēl zelta ūdens Siguldā.